Re! Viss ēters ir te! Vizuālā māksla. Diemžēl pavasara balsojumā nebija pretendentu, jo izstādes nepaguva atvērt, pirms viss tika slēgts pandēmijas dēļ. Toties rudens balsojumā visvairāk balsu ieguva tieši pandēmijas laikam veltītāja Kirila Panteļejeva izstāde piecas istabas peldošajā mākslas galerijā NOS. Iedomājamies, uz abe damja novietots vidus objekts, īslaicīgi slēgts simbolisks priekškars ar krustu pāri vecrīgas panorāmai. Tālāk dodamies iekšā kuģa tiltnē gluži kā NOS šķirstā, kur izdzīvošanai atvēlētas piecas istabas. Panteļejeva skats ir paradoksāls, bet humora un ironijas pilns. Milzīgā tvertnē šūpojas niecīgs nosiņš, kartupeļa pūles izaug tumsā, bet uz postamenta gluži kā skulptūras tēlnieks novietojas darbrīkus. Ziemas balsojumā izvēlēts jauns un vērtīgs vides objekts – mākslinieka Aivara Vilipsona, dzejniekam Aleksandram Čakam veltītais cilnis Lāčplēša ielā 48. Šajā namā atradās dzejnieka pēdējā dzīves vieta, bet tagad ir muzejs. Nelielais cilnis ar niecīgo dzejnieku figūriņu uz jumta līdzās skurstenim, gaismas mirdzuma lodziņā un lakonisko uzrakstu šeit dzīvo Čaks, izstaro siltumu un kaut ko tik smeldzīgi tuvu un pazīstamu. Tas ir Čaka pilsētas ēns.